Saskaņā ar sinoptiķu prognozēm, stiprais sals, kas šobrīd īpaši baraks ir tieši Daugavpils apkaimē, varētu sākt pamazām atkāpties vien nākamās nedēļas beigās. Šajā laikā iedzīvotājus, kuru mājokļos ir krāsnes apkure, aicina pievērst īpašu uzmanību skursteņu un apkuras sistēmu tehniskajam stāvoklim. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests un komunālie dienesti ik gadu pirms apkuras sezonas sākuma atgādina iedzīvotājiem, ka ir jāiztīra no dūmeņiem sodrējs un jāpārliecinās, vai apkuras sistēmas apkurē izmantojamās ierītes un elektroinstalācija ir pilnīgi drošas lietošanā. Neraugoties uz to, ik nedēļu tiek ziņots par ugunsgrēkiem, kas izcēlušies mājās ar krāsnes apkuri. Saskaņā ar VGD sniegto informāciju netīrīties kursteņi kļūst par iemeslu apmēram 500 izsaukumiem gadā. Diemžēl reizēm šāda saimnieciskā nolaidība prasa arī cilvēku dzīvības. Daugavpils dzīvokļu komunālās saimniecības uzņēmums šobrīd apkalpo 159 mājas ar krāsnes apkuri. Šādu mājokļu iedzīvotājiem vispirms jāpievērš uzmanība vilkmes un dūmu krāsas izmaiņām. Tās ir divas galvenās pazīmes, kas norāda, ka dūmvadi ir jātīra. Ignorēt tās ir bīstami, jo viss var beigties ar ugunsgrēku. Parādoties šīm pazīmēm, ir jāvēršas savā apsaimniekošanas organizācijā. DZKSU klienti var sazināties ar namu apsaimniekošanas iedzirkni un pieteikties dūmvada tīrīšanai. Privāto māju īpašniekiem par apkuras sistēmu tehnisko stāvokli jārūpējas pašiem. Taču, ja kādam vientuļam pensionāram vai cilvēkam ar invaliditāti, kam piešķirts maznodrošinātā vai trūcīgā status, nav iespējas apmaksāt aizsarējušās kursteņa tīrīšanu, var griezties sociālajā dienestā. Katru gadījumu izvērtēs individuāli un, ja būs konstatēts, ka iesniegums ir pamatots, noteikti tiks sniegta nepieciešamā palīdzība. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.